Vai esi ievērojis, ka ātrie kredīti tev sola aizdot naudu uz mēnesi bez maksas? Patiesībā tas ir triks, kā ātro kredītu firmas pelna. Teju divas trešdaļas cilvēku nespēja atdot visu summu uzreiz, tādēļ kredītus pagarina. Paņēmi bezmaksas 200 eiro, nevarēja atdot, trīs reizes pagarināja un beigās bija jāatdod jau 245 eiro. 2018. Gada pirmajā pusgadā trīs un vairāk reizes kredītus pagarināja gandrīz puse kredītu ņēmēji. Taču tie ir tikai ziediņi. Pirms trim gadiem, lai ierobežotu pagarinājumu skaitu, Saima noteica, ka kopējās kredīta izmaksas nedrīkst pārsniegt pamatsumu divas reizes. Ja vajadzīgs aizdevums, ja meklēt aizdevēju, ar labām ziņām. Lai ierobežojums apietu, ātro kredītu biznesu izdomāja risinājumu, pārveidoja pagarinājumus par minimālo maksājumu no kredītlīnijas un turpināja uzvārīties. Piemēram, Via SMS piedāvāja paņemt 3000 eiro bezmaksas aizdevumu uz 60 dienām. Ja nevar šajā laikā atdot aizdevums pārtop kredītlīnijā ar minimālo maksājumu 2,5% no pamatsummas plus komisijas maksa jeb procenti. Tas nozīmē, paņēmi 3000, pēc gada komisijas maksā jeb procentos būsi nomaksājis ap 1970 eiro, no pamatsummas tikai ap 730 eiro, parādā joprojām 2270 eiro. Pēc pusotra gada procentos būsi nomaksājis gandrīz 2900 eiro, no pamatsummas samaksājis ap 1000, bet parādā ātro kredītu firmai joprojām ap 1950 eiro. Šīs summas ir tik astronomiskas, jo ātro kredītu gada likme ir ap 100%. Vēl daži piemēri. Lady Loan aizņemoties 500 eiro kā kredītlīniju ik mēnesī 48 mēnešus maksājot minimālo maksājumu, beigās atdosi 2097 eiro. Vivus LV aizņemoties 500 eiro uz līdzīgu termiņu, beigās atdosi 1389 eiro. Mini kredīti aizņemoties 500 eiro pēc piedāvātajiem 24 mēnešiem atdosi 972 eiro. Bankās paņemot 500 eiro patēriņu kredītu 4 gadu laikā būtu kopā jāsmaksā daudz mazāk. Iesakies ātri un ērti, piešķir dzīvē ritmu. Neļaujiet spilgtiem tēliem novērst jūsu uzmanību. Izvēlies īstu ekspertu. Ar labām ziņām vienmēr laikā!